tradicionāli patēriņu cenu izmaiņu. Kompleksā bez pārtikas ietilpst vēl vesela virkne dažādu rādītāju. Tur ir gan gāze, gan apkura, gan izglītība, gan dzīvokļu īra, ūdens, elektrība un tā tālāk. Pārtika ir tikai viens no daudzajiem rādītājiem. Un, protams, arī pārtikas cenu pieaugums ietekmē inflāciju. Un pārtikas cenu kāpums pēdējos gados ir diezgan strauši, jo līdz šim mums pārtikas cenas maksā bijušas ir neadekvāta zemes. Šajā brīdī vienkārši mēs sākam maksāt par pārtiku tik, cik tas vienkārši maksām kādas ir izmaksas un cik maksā pārējās mūsu kaimiņu valstīs. Protams, šos inflācijas rādītājus ietekmē visi rādītāji, kuri tad ir šai sarakstā, bet nevarētu uzskatīt, ka pārtika ir galvenais. Un otrs, kas man nepatīk, ko saka, ka pārtikas cenas kāp tāpēc, ka šajā nozarē trūkst konkurences. Pārtikas ražotāju ir ļoti, ļoti daudz. Nav tā kā siltuma piegādātājs vai elektrības piegādātājs, kuri ir salīdzinoši maz. Maize viens cep vairāk nekā 100 ceptuvēs. Mums ir ļoti daudz kautuves, desu cehi, mums ir ļoti daudz piena pārstrādes uzņēmumu, dārziņu ražotāju, vispār ir daudzos tūkstošos mērāmi. Un tas nozīmē, ka Latvijas ražotājs nekādā gadījumā nevar būt tas, kurš nosaka cenu, kāda būs Latvijā. Tas vienkārši nav iespējams. Un pārtikas cenas ir tās, kuras ir ļoti jūtīgas attiecībā uz tiem pārējiem rādītājiem, uz gāzi, elektrību, apkuru, celtniecību. Un ja šie rādītāji ir kāpuši, tad arī pārtikas produktu saražot lētāk vienkārši nav iespējams. Visi šie izdevumi ieiet ražošanas izmaksās, un ja pieaug ražošanas izmaksas, tad gala produkts arī būs dārgāks. Un skatoties uz to, kas notiek pasaules pārtikas tirgu, tad ir noticis necerēts, neprognozēts cenu kāpums piena produktiem un graudiem un miltu izstrādājumiem. Un tas nozīmē, ka šis cenu kāpums pēc neilga laika būs arī pie mums, jo mums ir atvērta ekonomika, mums ir brīvais tirgus. Un pie mums var vest savus produktus, un mēs savus produktus varam vest projām. Tas nozīmē, ka šī paša iemesla, ka ir pieaudzis pieprasījums pasaulē, un cenas ir kāpušas, arī Latvijas produktu cenas celsies. Un cenas celsies diezgan būtiski, diemžēl. Tas patērētājiem varētu nevisai patikt, bet viņas celsies, un pēc manām prognozēm līdz gada beigām piena produkti varētu celties pat vēl par apmēram 30%, līdz 30%. Un maize un maizes izstrādājumi līdz 50%.